down! You are zilch! Nerfgag! Blow it out your hands!
Kaut kāds jauns evenents cienā Eiro trakā. Kas tev ko? Mums evenents kaut kāds, vai kas tev ko? Nē, kaut kāds štietē ienāca Eiro trakam teatru grupa, kāds evenents. Un kaut kāds garoši paziņojot.
neizgaidoju to, nu, vispār, ja tas skaiet? Es nezinu, nē, nē, listen, give me a shout if you ever want to do a bounty, it's an easy way to mix. Nu, bet es tev prasu, bet pārējiem. Nu, es tāpēc saku, ka es nezinu, pārējiet, es varu kusums kaut ko pazirdēšu. Es atklādā. O, blin, a mums kāds ir arī Latvijas ar sieviet? Prieks dzirdēt visu par sieviet. Nē, kuļta. Jā, bet bāsta ir sieviet. Tāpēc balts, jo tā pateik, apmēram, kaut kas, nu, pie 30 gadiem, pār 20, jo vēl nošpļauties, jo nav pār 30. Plus un sievieti nosaka, gribētu skupināt. Vikus kā vienmēr, Vikus ir Vikus, tas ir Vikus. Tagad sapratu, sāks meklēt man draugos, lai visu apkur, skatīties, kas ir tās te. Ne. Nu, paldies, nu, paldies. Paldies. Mēs tikai spēlējām policijas datu bāzi. O, jā, o, policijas, nu jā, jā, o, es arī sapmēram. Labi, jaunais gads kluboļās, ka saka, vecajā gadā piezērties un nedzīvot. Galvenais, ka jaunais gads atnāk gaidrā prātā un visu citu. Nevar es to pateikt. Bakrīt! Kaprum! A, nu jā, nekārši to krīvu varbūt saprūt. No, simts es vaļ to gan visu saprūt. A, pagaid, jā, a, kas tas bija pa pīmi tāds teica, bet kazlī ciet pa vaļ. Es to vod kaut nu, esmu redzējis, jā, tā, nu, kaut kā man tāds problēma nav bijis. Zini, godīgi pateikt, bez problēma. Jo, kad jūs brauc, jums ir viss sāk. Krējs un viss, un saprotiet, un tie krievi domā, ka, o, turki brauc. Es turreiz pasēru, nu, tiem krīviem brauc, jā, un galvenais man pasēru. O, turki ir turki. Tie nav turki. Tie ir, nu, mūsu, Baltika, Latvija. Apēc tam viņi tā nesaprata, viens otrs tā nesaprata, nu, saprotiet. Nu, tā ir Baltika. Tu vispār zini, ka ir Baltika. O, nē, ja nezinā, es nezinu, kas ir tāds. Tā ir, nu, tu pa tur uz Jūrmalu brauc uz Latviju. Ā, tagad jā, un tagad jū. Saprotiet, daudz cilvēku arī to nezinu. Ja viņi saprotiet, minē ir beigur tur, tāpat kā daudz mēs tur kāds, kas saka, nepilno pitu skolu. Kaut kur kājuši un tur sprādāt un kaut kur tur un tur, nu, tā gadās. Gatava, ešo kto sunieca, tep? Normal, Leo, kuņš, normal. Kas normal? Nu, bet tā saprotiet, tā ir krievu runa. Kad tu, piemēram, aizdev uz piecus to rāciju, tu dzirdēt visu laiku vārdu. Oficiālā rācija krīviem ir 500 kanāls, jā, tu klausīties par, tu pat par to, ka ierakstīt, piemēram, 500 kanāls, jā, un paklausīties, ko runāt.
Tur viss ir ieraksts. Mišnīgs sasāli! O, otreiz. Tur viens galba jums, nu, bet tā ir viss problēma. Na, tagad apties 13 kārtu. A guņši nevar 13 kanālu, jo nav nekā. Kāds kanāls 13, kā tas atkārs? 13 kanāls, tas ir Latvijas kanāls. Latvijas kanāls? Latvijas kanāls? Latvijas kanāls ir 13. Nu? Jā, lēš ir 12. Jā, kāds ir kāds sakars tur? Lietas sakars. Jā, bet kā ir, kā tam nekulēt. Kā tu nezināji, kāds sakars? Nu pārš nebāk, ja vāpēc... Es tiešām tagad neiebrauc, kāda aptiršana, kāds sakars ar ko 13 no kanāla aptiršana? Kā tu neiebrauc? Iespējams, ka es biju offā, es esmu kaut ko palaidz garām. Daudz ko. Mēs vispār nespēc. Un arī ir mēnesi ar. Ko tad? Guņš, tu nezināji, ka mums grupā ir meiteni? Pēc balsts izklausās kā 30 gadīgs guņš. Tipa es? Nu gribēju jau, sacerējies. Kas tad ir 30 gadīgs skuķis? Lama. Jā. 30 gadīgs skuķis? Pievi. Tāda vēl 30 gadīgs skuķis. Jā, sapratu. Tik daudz esi iebrauc. Parana džela, sveiki valini! Jānka atsūt man arī. Arī. Es spēlē krievu modu, kurš tas ir. Nu jā, atsūt man. Mēs spēlēju. Nā, no roiši tās skaņas nāk. Kan? Слушай, я нервничаю. Чё ты тут из себя рыбу хочешь? Ну, без песка лагерь. Nē, es paēst, neuztraucies guņš. Ā, tu tas jau neuztraucos, man pilnīgi nekāds satraukums nav. Ei, īdīši. Es skatos, jā, kā tāds erotisks noskaņojums, un jā? Hehehe!
klausies septītie, bet... Nu kāpēc ceturto mat pēc septītajiem? Nu kāpēc? Kāpēc nemet ceturto pie otrajiem? Jā, es tā gribētu. Man vispār, nu, ja ir ceturtais, tad pēc ceturtajiem UTT, UTT. Nu labi, tur viens uz augstas leju, bet ne jau pēc septītajiem. Es tā viņam pirmkārt iešaut nevaru, bet viņš kā man iešaut tā, nu, vairāk jau no jāšaut. Tur ir tik, jā. Gaidē, vēdīgi, ka tu papār. Viļi lūksīs papār. Artilērija, bļēk. Man nav citu variantu kā braukt un... Nomirt. Garā. Vispār vēl teīt? Es nezinu. Kā jau arī bija no vītus? Ir vēl. Labi. Labi, kāda tev tanki ir? Tankos? Kāpēc? Man jau arī sedmē. Bet ne, tāpat jānāk jāspēlē. Man tešāk. Kurš man arī tiešā? Tiku tie cipsi. Ko? Tiku tie cipsi. Nu, tāpat arī man. Bet tieši arī. Pries tu tā artilērī prauk pa prieku. Es dabūju... Tipa dāvanu. Dāvanu. Es tev esi plakma. Kut? Es dabūju dāvanu. Tipa, ko es Ziemassvētku, kas nāk pa dāvanu. Nu, tu kāds. Un tur bija tikai par dzīvu dabar. A kāds tu tā ir prieks? Un par brīvu var dabūt, es varēju dabūt tanku, kurš jau man sen jau beidzies ir atpakaļ. Jā. Mieta, a kā visu to jauno gadu vai ne? Привет. Чуваки, ломимся! Тебя так же. Вот теперь... Ну, тебя так же. Подожди, подожди. Это так могу... Это... Фокс, о, блин. Ладно, блин, Рик. Марк. Ну да, извини, Бог, извини, конечно, но я сейчас на двух разных работах на одном канале. Ладно, сейчас, подожди, побазарить. Подожди, сейчас одного канала выйду, сейчас извинюсь, Латвий Спуйка. Латвий Спуйка, собственно... Подожди. Да, SBC-те... Мы же запретам, мы запретам, я. Я. Ну, сейчас полдиска есть, ты там. Ты мне с того гайдом отпакал, а? Я, ты там. Окей. О, слушай. Бля, охуенно, из головы!
labākais brautais stūrīt un to tangelēri, tad brauti tieši pulpretīgi nedopēt. Sajau kas kaut ko. Es pazīstu tikai nezinu divas vidus jau. Are you kidding me? What do you think I'm doing? I'm going! Jo pāris, nu, bija tāds problēma, ka es kādreiz strādāju jau divam rādu. Un bez cik tu bija septītniekus esi izdzēris jau? Čau, Kris. Sveicīt, tu bišķiņ sajaut. Tev bija psihā, man te nav, septītnieku. Vīkls, ej, dirbs. Nāc sēst! Oi, kāds tu gudrīts. Nu, bet tas vismaz tomēr jauniem var jāsat. Tā viss normāli. Zin, kāpēc es uztaisīju rāciju, lai visi dzird? Un lai dzird sūt arī. Mēs tam cilvēki tie, ka neviens nav aizmirsts to krilvu. Russian valoda ir Russian valoda. Kādreiz mūsu piemēram skolā mācīja, ka Russian vispopulārākā un viss. Otru valodu ir Englišu vācijas valodu, bet tagad izrādās, ka Englišu un Rats, un tā ir populārākā. Uz tur te aizbraukt. Nu, spēle iet vispār. Man pirmīt nervi neizturēja. Man arī nervi neizturēja, tāpēc es... Kāpēc es... Līdz pateikšu tev vienu gaitu. Amerikāni, ka es spēlēju, karoči, viens... No rīta. Tas bija vakar no rīta.
Viens, karoči, tur Škoda galvenais pavisam savādāk. Tur jau ir Chrysler, a ne Škoda. Koči tur es stāv, koči tikko atbraucu, tikko, nu, izkrāvos, izbraucu. Atbrauc tā Škoda, karoči, man plaktu brauc, un pēc tam Škoda man tur. Un galvenais viņu man purnā brauc, es viņu arī karanēju. Karanējam. Un šoka kapa? Nē. Beidzi jau. Jā, servers atkal tur nokaršoja. Jā. Tančikus muš? Nezinu, es vēl domāju. Nu, darīt nav ko. Bako tas nav ko darīt. Kas problēma? Nav ko darīt. Nu, es saprotu, man nav ko darīt. Es to varēju darīt. A kas tad to pa problēma? Jaunam kuikam ir pats ka pats. Gunš, kuram vajadzētu uz divo Niku? Es ar tagad domāju. Jā, Doram nebija. Laikam? Jā, tev. Kas apas čato, atpēram man čato dīv? A ko to sapu? Es jūtās vainojas, es esmu veids cilvēks, es 7 gada cīmis, bet nu, bet tomēr es neesmu tāds kompjūters. Tik doma. Slēdz, es štukvēju vajadzētu. Davai, aizskrien uz veiku un tankos vajag. Nu davai, vien to. Kāpēc nepietiks šim vakaram? Jā. Es jau paņēmu 4 zelta auļas un šampuļi. Man vēl labi, ka bija jāgrīdz tā. O! A vodešo, kupil? Vējam tankoties? Vodešo, kupil? Vienam, šis jākali aiziet. Tad skrien. Labi, es bišķi neatvainojies, nu es līdzi pāries, jā. Duška bija salikā kopā. Bija prāta darbs. Mošu vajadzēja pēc jaunā darba. A tā tagad sadzersies bļaidzi un izārdīs. Nē, tik traki jau nevajadzētu būt. Ir kā ne. Ir.
Bļe, kādas tur ziemas brīvdienas, šodien ir sestdien, rītā ir svētdien. Un tad atkal uz darbu, labi pirmdien brīvs. Jums arī pirmdien brīvs? Iedalē, jā. Agrāk visu laiku pirmdienas bija brīvs. Tagad stulbie parazīti pirmdienās ir. Maukām arī vakar bija brīvis izņemot mani. Tas tā labi skanēja. Man kā šoferim bļaģi jāstrādā, zvajag bila. Jā, tu piegādā, ja? Uzkrauj. Uzkrauj. Aiziet uzkrauj. Uzkrāvu divas fūres, es saka. Vēl kaut ko tur garījies. Neatsūstu. Tādā normālā čiliņā. Tā kā sagatavoju konteineris, ko kraut. Ainesajā lapiņa. Ofisā, bļa, tik ātri, kas to acis bija žēlistības. Ir tāds cits tak špiegdiena. Vakar tā ofisā tāda normāla kūļiņa dzinā. Ar ko te krejs šoferis vēl dara, bļa? Viņš tāds sadirsās, apvainājās, ka sarkanbāt sarkanā krāsa. Es pateicām viņam, ka gribīju. Ā, nē, kā pie mums tur pieslēgties. Labi, arī viņi tajā grupā divatā bija. Viņi vairāki tagad bija. Viņas kaut kāds vispār tur dolbi jops. Pēc Latvijas laika. Fērš uzrakstīt vienas. Es arī vispār tā sapu. Latvijas laika vai kādu? Es arī vispār tā sapu, ka tā kūtu. Ir abatājiet. Tā kā reiz šoferis vēl kāds sīkais? Fuiš reiz. Tur jāpras lamam. Lama, lama, lama. Man, bet man liekas, ka ir apmēram tavā vecumā, ne? A, ne, man liekas, viņš bija vecāks. Nu, Mošs sencīts vai kas? Droši vien. Nu, Roj, bembims riepās spiediens vēl ir? A, poļies, jo nāsak šo rončiku, bez jāiet skatīties būs. Nu, jā. Šo, gaisa nolēst, jā. Jū, visām četram. Piektajā jari. Bļa, nav man. Nav? Bez paskas braukā, ko to? Tā man slinkums un ieliktim. Menti apturēs un virsā paņems. A, nav jābūt un jābūt. Ko es esmu? Man liekas, ka nav.
Nav, nav jāpaļo kaut kā. Priekš tā ir servis? Īsot tev uz autoru, lai viņi skatīt. Jo tagad jau ražo, tagad jau pat ražo tās riebs, ko tu vari. 50 km pār satruču daug. Te ir tas nestrīk runā par... Dintī, neiet runa jau par to vietu, bet par riepu. Tak pohuj par to gāzi, et runa par riepu, sej eksistēšanu. Jā. Nu vienas puses tas gāzes balons, kas nāk riepā, viņš pēc atzīmēs paziņš, un tad riepai nav vieta. Vai jā, tāpēc man riepa bagizniekā vienkārši mētājās, tad gāzes par nahu jārā domāju, ņemt nahu un vajag. Jo, bet ja ieliek balonu iekšā, bagāžniekā tad kā bagāžniekā nu vieta, jebkurā gadījumā bagāžniekā vieta? Nē, man bagāžnieks ir baigi milzīgais, man tur divi līķie iet mierīgi. Man vieta jau ir valdī. Es tur ieguvos bagažnieku aiztiesīt ciet, bet tik brīvs, viss tur bija. Viņi arī tur brīvi, divi iet apšā. Diviem līķiem mierīgi vieta. Bagaži. Bet nu reik ieliet subi un gāzes balonu un viss? Jā, mēs subi, liek, jā. Tik beidzot tiesības jānoliek. Un lai tīlis nokavēs, lai jau mišu atrāk sāk. Esmu iesācis, esmu iesācis, un tikai skolas eksāmenis, CDD eksāmenis un braukšanas eksāmenis. Ā, nu tu iesāki pirms, jā? Tā tu. Ā, nu tā jā. Tā lai. Tad jā, nu tā jau bija normāli, bet tipars uzvaldes. Es nezinu pretīt cik, bet nu solīt tur reiz divi visi. Tā kā esmu iesācis, un tie divas es ir pamatīt. Jā, tie, kas ir iesaukas tiem tāpēc, tie var likt pat vēl. Jā. Būs jāsaņemās jaunā, cik tā vēl. To bēmbis vajag kabinu. Nevar tā. Jāiespoļot dubļu tavu beisti, ko. Man čelns normakotas 5 gadus ar Baltijām braukāja. Vienkārši braukāja. Tā kaut kādu, nu, 3 nedēļas apakaļ uzrāvās jau. Tikai. Un tad tikai tāpēc, ka es pārāk gudīgi braucu. Braukt uz 50, nav tik jābraukt uz 50. Man tā kvatra pārāk labi varās. Tā kā aizina servis vai sikstnes nomaina, es tev nesels uz darbu. Nekavējās nekas man, kad ir pagriežos, taisni un darbos. Es skatās 120 jau, bļe. Tas pats esīpi tev vēl. Mēs tu pa mēmājiem pat riepubišu saucinu. Uz 50 jau nevar pat esiem pabraukt pa. Nevar, nevar. Vai nu tam maisās pa kājām kāds, vai... Tā, es domāju, ka jums tur viss ielas sačakarēts. Nē. Izmirušas. Visi tukši. Kā var bejas piet? Nē, bet es domāju, baigās bedrs tad ir vai nu uz 10 jālaukās vai nu 150. Bet cilvēku nav, tāpēc mēs iespiežam. Jā, dievs, jau savu vienuši tukši bija. Gara policija merīgi dragreiz var taisīt 7. Vakarā. Tā bija. Pat 7. Nevajag. Nevajag. Es pilsētu brīvi 60 braucu, tur plus mīnus uz augšu lēku. Nu tā 60 tur. Brīvi man instruktors uz nerviem krīta maita. Zini, ko es cēsīs viņš izdarīja, brīvi spēdā 70 balku man. Brūt sātāk, jā, labi, es pieši 70. Ja jūtu gāzes pēdās pazūdu un kājas 70 kāpsi zaukšu no. Normāls instruktors man, ne? Man arī bija labs instruktors, kad es tur, ka viņu 10 gadu apkārt lika. Es kaut kāds 3 reizes viņu tikai izbraucu. Cik to gadi ir priek, ka 10 gadus apkārt lika eksāmeni? Man bišu kārāk par 30. Jā? Jā. Ah, lai iets tev 24 maksimums būtu 9. Man jau vecākajiem dēvani desmit gadus. Ano, ka Krisa aizspien apakaļ riepas pie pūdē. Nevaram nazīt jau pārdūlu. Brūjotājs. Pateikt kaut ko. Tik vecas tevi taču nebija gaidīt. Laiši. Kas ir nevar piešķilti? Piešķil ar visām raidēm.
tik nav ko dedzināt. Istabā jau nē. Ko jau zir, komps aizdiršās putekļiem tad? Viņš jau tā ir putekļiem aizdiršās. Nē, bet tev vairāk aizdiršās. Jā, es vēl dzirdēju kaldi, ka labi degot. Vai tad? Kaut kur es kaut ko tā dzirdēju pausi galam, jā. No šitiem simtajiem kāds foršs niķis ir. Viņiem, bļaģi, ir āķi zem pakaļējā sēde. A pakaļējā sēde, kurš tāds foršs nopolstarēts. Tā kā krēps tārtīja ar čomiem, bļa, brauc uz Lietuvu. Bļa, beņķis aizdījās. Stājās rāb ārā. O, vīku saiznāk. Darai to viņu namutē? Ko tad? Vīkus. Nē. Vajadzēja? Jūt uz ko vajadzēja? Es jau taisu jau. Vai zini, kam priekšā normāls stogulis? Pacāni! Tu maģi! Mazam? Jā, man ir poļa. Padarvalis izam nos! A kā tu tavu inspektoru sauc kādā gadījumā? Gunters. Kuja? Gunters. Skuja, jā? Nē, skuja nē. Nē. Tāma nav jau pēc tūra mūzika! Arlans skuja. Kaimiņi bijušas. A viņš tiek kaut kur te kolās man kaimiņai dzīvo. Jā. No sievas izšķīrās. Tas arī ar normāls vecis ir sevi no braucas kopā. Tam, tam tikai visādi sākās par meitenes izmantām vaitiņām, tam tas ir kaut kā. Par vaitiņām, bet par štīrniņām, vo. Braucās, lai tā viņa kopā, vo kāds ir viņa taigā. Tās nevienas. Fuck no! Manā jāpēc, ka viņa tiesības. Vai vajadzēja tev braukt pa tumus un pa mežu? Čals to skrek, var kaut kas tiem mums nāk? Nē, tev jau vēl, vēl nesaprasti. Jā, tev gadi neļauj. Vēl roja, cik tad man gadas tu dot? Jo reku Agnijas man 30 reiz deva. Jā, es tev 21. 26. Es arī. Kuru sarži kurdēji? Kuru sarži kurdēji? Tu vairāks! Tam jau jādod, es zinu. Nu jā, dzirdēji sarunu pārējiem. Rečiņ, kā tas sams, kas? Man vienkārši labi atmiņu vairāk. Jūs jau teic, ka tev bija uz vienas. Jā, kaut kad gāja tādi. Rojiem es toču neteicu, bet drīzāk Andim teicu. Ā, viņš tev teica, bet... Es biju dzirdējis. Es apskatījos draugos. Un tā bija šoks, vai ne? Draugos nostalkoja pipeli mani, jā. Kad zini, kāds tas izskatās, laikam jāsaka maskēties. Uzvelc savu to kruto kepa un mēs visi. Jā, tā ir jādara. Es jau viņā visu laiku staigāju tikai pāris sēni, tā man šaula tā taktiskā.
Не, ну я чисто не понял. Не будет. Ну, гончало не снопперки? Да, ля, сей, пакай. Я. Все, целял. Я. На телефону диска да сей, да? Да, не, с лаптоп по ней не идет. Пела вещь на кучу сея. Знаешь, мне нофиг телефон там, как дилат рука сейчас. Така маза планчет, бе телефон хуйни, как бы модель испан на Норвегия. Kurī prikals tādu pirkt vispār īvā? Nu, no, man tas tāds pielīdz, es jau viņam saku, ka viņš runā par telefonu vējuši nekuši sajāks mēs. Nu, mēram, mums pus lielāks nekā tas Galaxy, nu, tā kā manējais. Pus lielāks jau nekā apiet. Baigās. Nu, tā kā mazā planča. Может, я это с магием тонким, но то с лайк на тел пред мазием. Кажу прыгать, прыгать! Кажу шмалять, шмалять! Усекли! Agnīts normāls fail. Получили терпели. Ko esi strīdās? Agnīts jākau kastu nekā. Ты чё, баклан? Миша, вен, бит, седай. Так это ещё перцелая скалая? Позже. Да я тебя сейчас бушла от деревья! Looking forward to getting ripped later. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Сука, сайду зинаю, манка. Пира, мами, да? Ну? Тебе это все нормально, из гайс мой лилос. Илги нотурейос. Давай, спелаем, вода. Jums jau liels kompens. Man ir visādi. Man ir vēl ceturtie, treši. Ā, man tikai septītie. Ko? Kurā servera iesi? Pirmajā. Kas, bļiet, tam Agnim atkal slāk? Kas viņam ir tur? Kašķi meklē. Nav dabūjis atkal.
Ломаешься, я? Я. Пен, ты засапал, смотри, как на ты. Стай, гон, слабо, дверь. Zainoj, ho? Kāds tev mikser? Maza zaļa 18. Labās liks, ne? Pilnais bija maza zaļa koka vārdi. Tas tika to pēc... Nelniem sarakstam tevi. Tas tāpēc, ka kādreiz nebija tāds koks, kurā es nevarētu... Tā, tev aizstājies. Bet tu? Tas man iesauc, tur maza zaļa koka var. Tā, kā ko es braukšu, tā, tas ir kaujā. Mauks ar šito. Jā, to es neko nedarīšu, ņemšu šito. Tam vajag ekstra. Jā, čips pagājas aizvo. Hey, what's up? Skodās viera bumbas. Ho? What can I help you with? Приголубим твою, лишь бы все нужное на месте было. Kasas pa stobru, bļaļ! Visi sešķi čupiņā, viens nekur nebrauc, kaismā. Tā nevienam trāpīt nevar, nav arī kaut kādu šaucu. Rēk izgaistu. Mēt uz sīkā pipa no ceļa mums. Es uz viņu bāzi laiku. Thank you.
kur viņa artilērija, jop to ir? Re! Help me, help me! Re, kuotra ar... Пацаны, у нас пора! Чё, как бы не будет? Я тут не знаю, как мне зашало, но куренца. Не, ратам, слайком не ешь. Шаут не мака. No sākuma trešā līmeņa tā aktu labi gāja no sākuma otro trešo līmeņu. Ceturto vairs nemāk šaucam. Mēs šauja pa vienu! Apmēram vienāda. Dzīvības. Viņa ieņem kaut bāzi. Tu viens pus stīvi, ka tā gaismošana. Sīdies, jo tu viņu redzi, tātad tu viņu izgaismoci priekš citiem. Nu tā, ja viņš viņu neesi izgaismoci, tad pats ar tu viņu neredzi, tas tāds izbišķi ir. Bies tam pa sāniem, tam 7 HP, tas ir būs beigtā. Ir. Pat priekšā ir viena. Tā īsti pa kursu. Netiek klāt vienā. Ā, viņš tur tā kā zemē, viņš tev nestās. Brīvi no aizmetas viņa tūtās. No, ā, ne, viņš bija gan pagriezies par te. Jā, viņam kaut kāds mazais stopris, tāpēc neredzēja. Bļe, bet spēcīgi šauviņš tev. Ā, nešķrāp vispār neko. Nāk augšā, jo vairs ne. Kur tas fucking sens ir? Bet viņam 350 HP. Vajag pats atnāk, ja? Ā, viņš tur, tajā galā. No jā. Pašā stūrī ielīdzis kaut kur. Man tur nav jēga, bro. Kamēr es tur aizbraucu? Šitā es mēs kaut ko roda. Es esmu stīklis. Ну, ты понимаешь, что я не могу. Ты сейчас попробуй. Да это ты, это ты.
Но с царми это пизда. Не. А, не тем ломаем. А ты слышала тара музыка? Ну, Янка, Янка, будет холод, сверся с него. Сейчас это здарова, ничего. Ох, миссии, куда испилдите? Вот там. Миссия? Это нахуй. Куда я спрятаю? Будем так изменить. Окей, I'm sending you chords for some seriously next level shit. It'll blow your mind! О, ты чекаешь. Я вроде остался. Бля, чикен с платуна, ай, ценой, бедствие. Tā tur runā nevis noklausies, jobanī un rob. Tak, kam jūs pēdiņš? Viņam gan mikrofons tirsā. Lai gan. Oko, skaļ parādījās beidzot. Izvīl! Tu parā, kur mutē nebāzi? Es nebāzi! Man jāiet domās gāt laikam. Gals? Jā! Vai diet tavu rums, kurš bija mikrofons? Pisvēj man, tad bija mārkā. Nu, tu te prātīgi runāt, ne mums jau vien beidzās saruna ar to, ka... Tildors pat aizgāja mammai nokratīt, tad savu, ka bija savu nokratīt. Jā, jā! What the fuck? Nu? Jā, nebija. Tildors nekratīja vairāk pa 3 reizēm. Jā, jā, jā. Man esam pazars, cik reizi viņš savu nokratīt. Viņš pateica 2. Tam ir beigās ikā. No paņirdzā un tu viņš tāds pateica, labi, redzēt, mammai palīdzēt, nekā mēs sākām reikt, un tu arī esi no mammai nokratīt. Stapa tupi, tapa! Nā, laim, nu tak, ej nost tev, tad jābrauc atklāt, jā. Rūsu, tāpā! Jē, Panther, papis mēs no ceļa. Pamperi, pamperi. Jums pamperiem? Oj, no manis šauj. Pamper, pamper. Šauj. Pamperi. Ej, to birsā. Tā, kas griezties angārā? Šitā izvaro. Davai, gunš pievienojies, vai jau vēl. Pagais rindā tev stāv. Kādā rindā? Kādā rindā? Ā, veikam? Alkoholu, jā. Ā, tu livestreamo no veikam? Es...
Viņi podestrīvoja. Tā. Kā tu veikala var būt? Tādis tanku nopat. Tev ir mēģīgs? Tā, kur viņš palika tagad? Mēs nebūt ar banku patikas tikko. Ir vairs labāk. Čibriki! Mums ko nopirkt tanki? Smagu ar tanki? Hello! No, hello, beidotā! Kur tu vadāji? Bija vēsis. Es braukāju riten. Tā man bija aizrots pie viens radinietis. To tai bija šeit ātrie. Bet es pasūtīju videokartu. Desk mājas tālāk? Es tev vai nekuj pasūtīju. Ev, labi rakstīts te lapā. Es veicu pasūtījumu. Video, ka tā pašā nākuj. Pa cik nāpīt?